Re! Viss ēters ir te! Administratīvajā rajontiesā ierosinātas pirmās lietas par ārkārtējās situācijas rīkojumā iekļauto pienākumu vakcinēties pret COVID-19. Tiesas priekšsēdētāja informēja, ka ierosinātas 5 lietas un šodien saņemts vēl viens pieteikums. Iesniedzēju vidū ir valsts pārvaldē, valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrībās, kā arī izglītības iestādē strādājošie. Pirmo lietu tiesa paspējot izskatīt līdz 15. novembrim. Un šajā datumā stāsies spēkā nosacījums, ka visiem valsts un pašvaldību institūcijās strādājošiem jābūt vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātam. Pamatā ir strīds par to, vai tas atbilst Satversmei, tad vai ir šis privātās dzīves, vai nav nesamērīgi ierobežot personas privātā dzīve. Tas nozīmē, ka vai ar šo pienākumu vakcinēties netiek uzlikts nesamērīgs pienākums personai. Tad tiesā būs jāpārbauda, vai šis rīkojums konkrētajā situācijā attiecībās konkrētajām personām ir samērīgs. Tiesas priekšsēdētāji uzsver, ka tiesa var atcelt rīkojumu punktu tikai attiecībā uz konkrētiem iesniedzējiem, nevis kopumā. Tikmēr Satversmes tiesa informē, ka arī tā saņem pieteikums par pienākumu vakcinēties, taču ņemot vērā, ka pienākums iekļauts valdības rīkojumā nevis noteikumos, šāda lietu izskatīšana nav Satversmes tiesas.